Labdien! Lai arī slimot negribam neviens, šodien iegriezīsimies Juglas medicīnas centrā, ārstniecības iestādē, kura nesen nosvinēja savu 40. jubileju, un tagad sagaida savus pacientus atjaunota gan pēc formas, gan satura. Mēs esam ārstniecības iestāde, un pirmais mūsu uzdevums ir kļūt pacientam draudzīgai, lai mēs varētu sniegt tos pakalpojumus, kas pacientam ir vajadzīgi visvairāk, visnepieciešamāk, kas ir vērsti uz slimību novēršanu, lai nebūtu jāārstē vairs pacientam, nebūtu lieki izdevumi gan pacientam, gan valstī, gan apdrošinātājiem. Ja? Un tāda ir tā galvenā mūsu iestādes uzdevums, mērķis. Mūsu iestādē apmeklētāju skaits ir pieaudzis, viņš ir salīdzinot ar pagājušo gadu divkāršojies, jo mums ir ko sniegt pacientam. Ir gan izmeklēšanas metodas, gan ārstēšanas jaunas metodas izmantojam. Tāpēc arī pacientu skaits ir krasi palielinājies. Pacienti mīl, lai viņiem būtu patīkami atrasties gan labi noformētās telpās, gan arī būt laipni speciālisti un laba aparatūra. Mēs pievērsām šos uzmanību visiem šiem trim mērķiem, un aparatūra mums tiešām viss ir atjaunot un, kā tagad modīgi saka, prēmijam, jeb augstākās klases, kas tātad var nodrošināt gan pacientu izmeklēšanu, gan arī ārstēšanu. Mums ir neirofizioloģiskā izmeklēšana attīstīta plaši, kur izmantojam gan neiromiogrāfijas metodi, gan encefalogrāfijas. Tāpat ir sirds asinsvadu funkcionāls izmeklēšanas iespējas pacientiem. Tātad veicam veloergometriju, ehokardiogrāfiju, sirds un asinsvadu izmeklēšanas metodi, arī doplerogrāfija. Tāpat darbojās arī šie augstas klases sonogrāfi. Un speciālisti mums ir piesaistīti no vadošajām klīnikām, no Gaļas, Stradiņiem. Tā kā pacientiem ir pie kā griezties. Tā elpojiet normāli. Tā, un atkal ievelkam elpu dziļi. Elpojiet normāli. Doktor, sakiet, kas šis ir par aparātu un ko ar to var noskaidrot? Šis ir ultrasonogrāfijas aparāts, ar to var izmeklēt vēdera dobuma orgānus, vairoga dziedzeri, nomainot dažādas zondes, var izmeklēt arī sirdi, respektīvi ehokardiogrāfiju, kā arī galvas asinsvadu dupleks izmeklēšanu. Šis ir pašlaik pēdējās paaudzes ultrasonogrāfijas aparāts, jo viņi visu laiku attīstās, un šis ir pašlaik jaunākais, kāds ir. Bet jums jābūt ārkārtīgi kompetentam, jo tas spektrs bija tik plašs. Mēs esam kompetenti daudzās lietās, ja, bet tomēr katram ir savas lietas, ko viņš pārzina vislabāk. Ja, un mums, teiksim, uz šo aparātu strādā vairāk speciālisti. Vismaz 5 speciālisti. Es tieši pārzinu vēderdobuma orgānu ultrasonogrāfiju, vairogdziedzeru sonogrāfiju un krūtdziedzeru sonogrāfiju. Vēl viens jaunākās paaudzes diagnostikas aparāts kalpos pacientiem ar nervu sistēmas traucējumiem. Mēs atrodamies elektromiogrāfijas kabinetā. Visā Latvijā ir šādi tikai 6 speciālisti. Liels gods, ka doktora Kļaviņa strādā pie mums. Šis aparāts, kas izmeklē nervu un muskuļu dažādas slimības. Pacientiem, tie pacienti, kuriem ir neiropātijas, kuriem pa naktīm tirpst rokas, kājas, pacienti ar dažādām mugurkaulē patoloģijām, tad lūk šiem cilvēkiem vajadzētu nākt uz elektromiogrāfiju un izmeklēties. Tas nav sāpīgi? Nē, tas nav ilgi, tas nav sāpīgi, bet tas ir labi. Nopietna problēma, kas izrādās skar katru 3. Latvijas sievieti un katru 5. vīrieti pēc 60 gadiem, ir osteoporoze, jeb kā tautā saka, trauslo kaulu slimība. Arī to Juglas medicīnas centrā iespējams gan atklāt, gan ārstēt. Šis kabinets ir kopš 2007. gada marta. Strādājam ar māsiņu, kas veic šos mērījumus. Kādiem pacientiem būtu jānāk šeit? Tātad tie būtu pacienti, kuriem ir pirmās pakāpes radiniekiem bijuši lūzumi. Visbiežāk pa mātes līniju, bet arī vīriešus nevajadzētu aizmirst.
tā kā tie būtu ģenētiski nosacījumi. Vēl būtisks faktors ir vecums. Tās būtu sievietes pēc 65 gadu vecuma, vīrieši pēc 70 gadu vecuma. Lai gan sievietēm ar agrīnu menopauzi šo te mērījumu vajadzētu veikt krietni agrāk. Kādu izmeklējumu tad šeit ir iespējams veikt? Šeit ir iespējams veikt šo te pašu kaulu blīvuma noteikšanu, kas ir vadošais šobrīd marķieris mērījums, pēc kā diagnosticē šo te osteoporozi. Pacients, kas atnāk, tiek nomērīts svars augums, tiek noguldīts, mierīgi jāguļ. Apmēram minūtes 15 varbūt šī procedūra aizņem, absolūti nesāpīga. Pēc tam tie visi dati tiek ievadīti aparatūrā un ir iespēja izprintēt šos te rezultātus, ko pēc tam es kā osteoporozes speciālists aprakstu. Es dodu šo te slēdzienu. Doktor, pie jums šis ir maksas pakalpojums, tāpat kā laikam visur. Jā, šobrīd densitometrijas veikšana ir maksas pakalpojums, bet mūsu centrā līdz 31. oktobrim ir atlaide, un pacienti šo te izmeklējumu var saņemt ar 40% atlaidi. Līdz ar to mēs šobrīd esam lētākie Rīgā. Apvienojot līdzinējo pieredzi, pavisam nesen tapis vēl kāds jaunums – sirds un plaušu veselības centrs. Tagad mēs apskatīsimies kopējo holesterīna ciparu un cukuru. Atgādiniet, kādiem cipariņiem bija jābūt attiecībā uz holesterīnu? Holesterīns normā būtu līdz 5, un cukurs ir no 3,5 līdz 5,5. Šie ir tādi robežu cipariņi. Un tad skatāmies, ja viņi ir paaugstināti, tad ir dodam uzreiz rekomendāciju doties pie ģimenes ārsta un tad attiecīgi atkal skatīties, ko var darīt lietas labā. Labā ziņa ir tāda, ka šis kabineta apmeklējums ir bez maksas. Ko aparātiņš saka? Šis aparātiņš saka tā, šim pacientiņam viss ir ļoti labi. Kopējais holesterīns ir 3,35, un cukurs ir 4,4. Tā kā pēc šiem cipariņiem viss ir ļoti labi. Tā, mēs jums aizspiedīšu degunu. Elposiet caur muti. Šobrīd elpojam mierīgi caur muti. Tā, taisam dziļu ieelpu caur muti. Ņemam caurulīti mutē iekšā. Mutē, kārtīgi mutē, un pūšam spēcīgi ārā. Kas ar šo analīzi tiek noskaidrots? Mēs noskaidrojam, vai cilvēkam ir kāda plaušu saslimšana. Un šeit jau parādās tātad, šie cilvēku dati, ko viņš var izpūst. Pēc tam tiek iepūstas zālītes, un pēc 15 minūtītēm mēs taisam jau vēl atkārtotu izmeklējumu, tātad vai ir kāds rezultāts no zālēm, no medikamenta, kas paplašinātu plaušas, bronhus. Un ar šo kopīgo stāstu tad pacients uzreiz aiziet pie doktora? Dodās pie doktora, un doktors jau skatās tātad šos te ciparus. Šī centra mērķis ir astmas pacientu aprūpes uzlabošana. Mērķis radīts ar tādu domu, ka mēs uzaicinām astmas pacientus. Sākām mēs strādāt ar saviem ģimenes ārstiem. Mūsu ģimenes ārsti sūtīja astmas pacientus uz šo kabinetu. Tad mēs uzaicinājām arī. Esam sadarbojušies ar pāriem Latvijas ģimenes ārstiem un esam izveidojuši nelielu astmas pacientu reģistru. Tā doma ir tāda, ka astmas pacients atnāk uz šejienu, ar pacientu tiekās māsiņa, uzzina, kādu medikamentu tiek lietot, uztaisa spirogrāfiju, un tālāk šo pacientu apskata ārsts, fiziopulmonologs. Un tiek konstatēts, vai pacients ir tiek pareizi ārstēts vai nepareizi tiek ārstēts, varbūt kaut kas tiek ieteikts. Un kā pieredze rāda, tad bieži vien pacientam nemaz nav astma. Bet tiek ārstēta šī patoloģija neveiksmīgi, zāles nepalīdz, izmisis pacients, izmisis ģimenes ārsts, kāpēc tas tā notiek. Un tad ir tā, ka mūsu fiziopulmonologa vienkārši aizsūta uz pretējo kabinetu pie gastroenterologa un atklājas pavisam cita aina un pavisam cita slimība. Un viss ir priecīgi un laimīgi. Aija ir apmācīta strādāt ar pacientiem, pārunāt viņu dzīvesveidu, diētu, paradumus. Un ir tā, ka šis sirds un plaušu veselības centrs jau izveidots ne tikai priekš astmas slimniekiem.
Nākotnē mēs esam jau sākuši, bet taisamies strādāt arī ar pacientiem, kas ir atmetuši vai vēlas atmest smēķēšanu, un kam pamatos paliek tāda vaina kā obstruktīvais bronhīts. Daudz klepojam, daudz krēpojam, un vienalga gribas smēķēt. Un tad, protams, iesaistās šeit gan psihologs, gan narkologs, ja vajag arī psihiatrs, un tādā veidā mēs taisamies strādāt. Bet, protams, tas interesē mūs, tas neinteresē valsti. Es aicinu ģimenes ārstus izmantot šo iespēju, sūtīt pacientus uz Juglu, kur strādā 2 pieaugušo fiziopulmonologi, daktarīts no sauriešiem un bērnu pulmonologs. Tas gan ir tīrs maksas pakalpojums, bet par cik mums ir 1 reizi mēnesī atlaides pacientiem ir iespēja, tad vajag izmantot šo gadījumu un sūtīt. Lielāku atsaucību gribētos no ģimenes ārstiem. Tas, ar ko Juglas veselības centrā pamatot lepojas visvairāk, ir dienas ķirurģiskais stacionārs, kurš pirmo pacientu sagaidīja gada sākumā, bet to skaits ievērojami pieaudzis. Šodien mums ir 3 pilnīgi dažādas operācijas. Pirmā mums ir auss kakla deguna operācija. Lors strādā, jā. Tiek deguna starpsiena operēta. Pusdienu laikā mums ir paredzēta ķirurģiem, roku operēsim, un pēcpusdienā mums ir traumatologi nāk. Mēs taisīsim artroskopiju. Kā tas te reāli notiek? Cilvēks pie jums pavada tikai 1 dienu. Ko viņš te saņem? Tā ir. Viņš nāk no rīta pie manis, mēs viņu liekam nodaļā, un tad attiecīgi skatāmies, kā pēc laikiem, kad viņam paredzēta operācija, un mājās viņš iet tikai tad, kad es esmu 100% pārliecināta, ka es viņu drīkst laikst mājās, ja, un ka ar viņu nekas nenotiks. Un tad viņš arī aiziet. Bet jā, tā būtu, ka viņam ir jāpaliek par nakti, tad viņš arī paliktu par nakti šeit. Tas ir vienīgais Latvijā ķirurģiskais dienas stacionārs, kur tiek veiktas diezgan daudz profilu operācijas. Kā mēs nonācām pie tāda secinājuma? Mēs droši vien tāpat kā ministri domājam, kā būtu lētāk valstī, kā būtu lētāk un ērtāk pacientiem. Tiešām tā tas arī ir. Tas ir nesalīdzināmi lētāk priekš valsts šī izdevumi, kaut vai šī pati gultas diena pacientam atrodoties lielā stacionārā, pieskaitot visas lielās izmaksas, kas ir stacionāros, plus šis pacients. Un otrs, mēs esam veidojuši tādu mērķi, ka pie mums strādā konkrēti speciālisti, kas ļoti labi strādā. Mēs mēģinām turēt mūsu profesionālo līmeni, un īstenībā tiek domāts par pacientu. Pacients nāk jau sagatavots, analīzes ir nodotas, anesteziologs pirms operācijas apskata. Jā, ir bijuši gadījumi, ka mēs pieņemam lēmumu un neoperējam pacientu. Pavisam nesen, pagājušajā nedēļā tāds gadījums bija. Tas ir stacionāra pacients. Mēs neriskējam, un mūsu doktori arī to ļoti, ļoti labi saprot. Un viņi arī izmanto, un pacients tālāk tiek nogādāts uz stacionāru un operēts. Bet šajā situācijā pacientam ir visas privilēģijas, visu uzmanību tiek veltīta viņam, par viņu gādā, par viņu rūpējās. Rūpējas arī pēc operācijas, pacients tiek pārsiets, viss ieiet vienā cenā. Nav tā, ka tu pavadi entās dienas prom no ģimenes, prom no visiem apstākļiem, un galu galā tu nejūties tik slims. Tas psiholoģiski arī ļoti svarīgi priekš cilvēka. Tev ir problēma, tu atrisini, bet tu neesi slims. Pie sistēmas gribēju tikt, man ir asinsvadu paplašināšana vajadzīga, ja? Un tā es te arī nokļuvu un uzzināju, ka te drusku lētākā slimnīcā sanāk. Ar lielu atbildības sajūtu strādā. Tiešām patīkama medmāsiņa. Tā kā ar visu esmu apmierināta. Bet vispār esat Juglas medicīnas centra klients? Jā, tiešām Juglas medicīnas centra, jā. Tas taču ir ērti, ka tepat uz vietas tā kā savā mājā. Ļoti ērti un patīkami, iesaku visiem. Un arī lētāk sanāk. Dienas tāds stacionārs ir ļoti labs. Sevišķi priekšpensionāri un priekš visiem. Naudas jau jāskaita nauda visiem, jā. Un es esmu ļoti apmierināta. Ļoti labestīgs cilvēks, kas ar mani strādā. Kāda tipa problēmas šeit var tikt atrisināts 1 dienas laikā? Jā, īstenībā pāris stundu laikā. Sāksim ar to, ka 40 minūšu laikā tiek atrisināta vēnu problēma. Tās ir lāzera operācijas uz vēnām. Tad ir ķirurģiskās operācijas, mazās ķirurģiskās operācijas. Lūk, šīs trūces, dažādi ādas, virsādas, zemādas veidojumi. Tad ir Lora operācijas, otorinolaringoloģija, jeb auss deguna kakla tipa operācijas uz deguna blakus dobumiem.
aizdegunas mandels, kakla mandels. Tad mums ir uroloģiskās operācijas. Lūdzu, mīļie vīrieši, izmantojiet, jo vienmēr viņi saka, ka viņi esot apdalīti, taisnība gan ir. Tāpēc lūdzu izmantojiet šīs iespējas, nākat pie mūsu ķirurgiem. Tie ķirurgi, kas pieņem ambulatori, tie paši arī operē. Tad ir THD operācijas, tā ir proktoloģija un arī savādāka veida proktoloģiskās operācijas, tā ir taisnā zarna. Tad ir ginekoloģija, dažāda. Tā kā padomāts laikam ir pilnīgi par visu. Ir jau tā, ka cilvēks šobrīd drusciņi baidās slimot, jo uztraucās par to, vai spēs par to samaksāt. Pie mums ir tā, kā visā valstī noteikti, tad maksā vai nu valsts, vai trešā persona, apdrošinātāja, vai pacients pats. Un bieži vien ir tā, ka pacients nav neapdrošināts un nav arī valsts programmā šī pakalpojuma, un tad pacientam jāmaksā pašam. Mēs piedāvājam pacientu kreditēšanu. Tad izmantot, mēs to piedāvājam kā pati iestāde, savu kreditēšanas veids mums ir, kuri jāiemaksā neliela priekšapmaksa, tas ir priekšapmaksa, un pēc tam gadu laikā jānomaksā atlikusī summa. Mums ir izveidots sadarbība arī ar DNB banku. Ceram, ka arī viņi atbalstīs šo te pasākumu, un tad mūsu pacientam vēl vienkāršāk arī caur banku to darīt. Tāpat kā mēdz teikt, ka Rīga nekad nav gatava, arī Juglas medicīnas centrs turpina attīstīties. Tuvākās nākotnes ieceres ir pavisam konkrētas. Mums veidojas fizikālas medicīnas un rehabilitācijas klīnika, būs ūdens ziedniecība. Diezgan daudz tas ir no medicīniskās puses. Tad es saku, ka mums būs plastiskā ķirurģija, būs plaukstas artroskopijas tiks veiktas. Tad mums būs mazās acu operācijas. Mēs esam ieplānojuši iegādāties dažas ierīces, lai varētu veikt arī abdominālās operācijas, tās, ko drīkst veikt vienas dienas stacionārā. Tad es diezgan daudz strādāšu ar iedzīvotājiem. Es zinu, kā es to darīšu. Plāni man piepildās un būs lekcijas, ko lasīs mūsu speciālisti, ko lasīs arī pieaicinātie speciālisti. Cilvēki tiks informēti, mums tiek veidots radiomezgls. Tas nodrošinās operatīvu informācijas pasniegšanu cilvēkiem, kas atrodas pacientiem, cauksim viņus pa pacientiem vai poliklinikas apmeklētājiem, kas šobrīd ir pieejams, jo svarīgākais laikam tā būs iedzīvotāja izglītošana. Tāpēc mans sauklis ir tāds labāk ātrāk nekā vēlāk, jo tas ir lētāk. Visi laipni gaidīti Juglas medicīnas centrā, Juglas ielā 2. Radio Skonto savs klausītājs ir pieradinājis pie tā, ka katru gadu notiek akcija, kur, atbildot pareizos atslēgas vārdus, savā īpašumā var iegūt auto. Kā jūs izvēlaties telefonu numurus, uz kuriem zvanāt? Izvēlamies no visiem Latvijā piešķirtajiem tālruņa numuriem, kas ir pieejami datubāzē numuri LV. Un tad parasti Excel datni vai fails, kā to moderni sauc, ģenerē mums šo numuru, un mēs tad uz šo numuru arī zvanām. Cilvēkiem vienmēr gribas būt pārliecinātiem, ka viss notiek pilnīgi godīgi un taisnīgi. Ko jūs varat teikt šajā jomā? Arī man skatās uz pirkstiem, un es nevienam citam nevaru piezvanīt. Un datubāzē izmaiņas es veikt nevaru, un katrs mans ģenerētais numurs tiek pierakstīts. Kad jūs esat sazvanījuši šo cilvēku, viņam ir jāatbild pareizie vārdi? Jā, nesakot ne jā, ne halo, ne labdien, viņam ir jāsaka, mans mīļākais radio ir Radio Skonto. Un tālāk, kas notiek, ja viņš pasaka pareizos vārdus? Ētera atskan ovācijas. Mans mīļākais radio ir Radio Skonto.